Re, viss ēters ir te! Vairākas Eiropas valstis tieši šajās dienās ievieš jaunus ierobežojumus, bažījoties par straujo jaunā COVID-19 paveida omikrona izplatīšanos. Piemēram, Polijā ar vakardienu spēkā ierobežojumi atpūtas un izklaides vietām arī stingrāki pašizolācijas nosacījumi. Kā Latvijā pašlaik, mēnesi pēc lockdowna beigām, tiek kontrolēta infekcijas izplatība un ar ko varam rēķināties turpmākajos mēnešos? Par to šorīt intervija ar Stradiņas slimnīcas infektologu Latvijas Universitātes profesoru Ugu Dumpi. Labrīt. Apmēram pirms mēneša, tātad mums lockdowns beidzās, tad esam skatījušies uz tiem skaitļiem, tā bažīgi, nu tagad it kā gan kumulatīvais rādītājs ir mazinājies būtiski, gan arī hospitalizācijas dati. Tiesa gan izskan, ka pēdējās dienās vai nedēļās tas notiek lēnāk nekā sākotnēji, bet kā tad to pašreizējo Covid izplatību jūs vērtējat Latvijā? Nu tad mērena, bez lieliem riskiem. Izplatība ir joprojām augsta un slimnīcās joprojām ir daudz pacientu. Vairāk par 500 tā ir nopietna slodze Latvijas slimnīcām. Un saslimstība arī jau nedēļu, nu, var teikt, nemazinās. Un nevar teikt arī, ka pieaug. Tāpēc šis pats delta variants joprojām mums sagādā lielas problēmas. Kāda ir situācija slimnīcās? Vakcinēt, nevakcinēt? Ja mēs katru dienu, tad, kad atnāk SPKC dati par jaunajiem infekcijas gadījumiem, redzam, nu diezgan daudz tie, kas ir vakcinējušies, arī ir pozitīvi. Bet kas tad ir slimnīcās, kas notiek? Nu, slimnīcās nepārprotami lielākās problēmas sagādā nevakcinēti seniori. Un, protams, ir arī daži vakcinēti pacienti, bet pamatā tie ir nevakcinēti joprojām. Kā vispār ir ar senioru pašlaik aptveri, nu, tā, kas jums ir zināms? Nu, vai nu, kaut kāda tā daļa no tiem, kas arī nonāk smagā gaitā slimnīcās, ir kļuvis mazāka vai nu, to cīnamies ar vecajām? Nedaudz ir mazāka, bet nu, seniori tā tad ir galvenā riska grupa šai slimībai. Un, diemžēl tā aptveri mums nav virs 95%, kā piemēram Dānijā. Un, tāpēc, ja mums joprojām vairāki 10% nav vakcinēti, tāpēc arī mums joprojām ir slimnieki slimnīcās. Vairāk 10% nav vakcinēti, bet daudziem nu jau laiks arī revakcinācijai, lai tā tad nostiprinātu šo te aizsardzību. Starp citu, lasīju vakar sociālajos tīklos, cilvēkiem nav skaidrs, kā rīkoties sekojošā situācijā. Apmēram pirms gada pārslimots Covid, pēc tam ir saņemtas divas vakcīnas pret koronavīrusu. Un ko tad tagad darīt ar to trešo? Iet, saņemt, nesaņemt? Kāds ir jūsu ārsta padoms? Te bija trīs jautājumi. Viens jautājums pēdējais, ja ir pārsimojis un vakcinēts, tad imunitāte ir ļoti noturīga. Arī tad, ja slimots gadu atpakaļ? Jā, ja ir vēl divas vakcīnas, tad nu, tur tā īpaši nevajadzētu uztraukties, ja vien mēs kaut ko neuzzināsim par omikronu, bet savādāk šie ir visvairāk aizsargātie. Bet ja ir pārslimots, teiksim, pirms gada, un ir saņemta Janssen vakcīna viena. Jā, nu tad Latvijā ir pieejama otra deva pēc pusgada, bet tā patās, nu šie ir diezgan drošā stāvoklī. Relatīvi bet, droši. Bet nu tad ja ir viena deva, tad vakcinācija ir pieejama. Tad tomēr jūs iesakat pēc tās vienas devas? Nē, nu, tas ir tā vairāk omikrona sakarā. Mēs tātad runājam tagad jau par citu situāciju, kāda bija piemēram novembrī. Kas jums ir zināms pašlaik arī no tādas zinātniskās pētniecības viedokļa? Vai tiek strādāts arī pie izmaiņām šajā vakcīna preparātā? Vai nu, pašlaik tas, kas zināmais, ka tas boosters vai balstvakcīna, kā tāds ar esošo devu, ir tas galvenais līdzeklis, kas arī palīdz nostiprināt imunitāti pret omikronu? Jā, kompānijas strādā pie šīs polivalentās vakcīnas, nu, ka vairāki šie varianti ir vakcīnas sastāvā, jo nav jau teikts, ka omikrons ir pēdējais un atkal atnāks kaut kas līdzīgs, piemēram, alfai. Līdz ar to varētu būt pēc 3-4 mēnešiem pieejams vakcīnas, kas ir polivalentās. Bet nu, tad jau būs atkal vasara un tad jau atkal situācija uzlabosies, bet uz nākošo rudeni viennozīmīgi nu, varētu būt pieejams tāda plašāka veida vakcīnas. Bet tad, no tā mēs secinām, ka šajā situācijā vispār ar vīrusu mutācijām daudzajām un ar koronavīrusu nu, tām šķautnēm, kas var mainīties un izplatīties, mums jārēķinās ar regulāru procesu. Nu, es nezinu, kādā
pāris, trīs, četru, nezinām, gadu perspektīvā ar regulāru balstu vakcīnas nepieciešamību? Nē, nu, mēs jau redzam, ka tie, kas pārslimojuši vakcinēti, pārslimojuši, vairākas reizes vakcinēti, slimo ar vien mazāk un mazāk, nu, tādā veidā, pamazām, tātad sabiedrība iegūst šo imunitātes sienu, nevis nu, tādu aizsardzību, nevis mēs vairs nerunājam par tādu pūļa imunitāti. Nu, tā varbūt tēze nav pareiza, bet tādā veidā, ka ar vien mazāk un mazāk cilvēki nonāk slimnīcās. Dažiem ir iesnas, daži slikti jūtās dažas dienas, bet principā viss notiek, viss turpina dzīvot. Un es domāju, ka tas dažu gadu laikā tā arī būs. Jā, bet nu, tikmēr, protams, tā realitāte ir dažādas vīrusa mutācijas. Nu, un tagad Omikrons, šis te jaunais lielā mērā joprojām nezināmais, bet nu, kaut kas tomēr ir zināms par šo jauno paveidu. Kas ir tā aktuālākā informācija? Kurā jūs varētu padalīties, cik tad īsti lipīgs, cik daudz ātrāks un būtiski, cik smagas ir saslimšanas? Jā, tā tad ļoti sarežģīts jautājums, jo projām nav precīzas atbildes, jo aplipina vairāk cilvēkus, bet iespējams tāpēc, ka izvairās no vakcīnām un no iepriekšējas pārslimošanas. Daudz slimo tie, kas ir slimojuši agrāk un nav vakcinēti. Līdz ar to teikt, ka lipīgāks izskatās, ka jā, bet varbūt arī nē, jo katram vīrusam tam lipīgumam ir savs tās robežas. Vai vājāka slimība atkal tas pats, ja slimo vakcinētie vai pārslimojušie slimība ir mazāk izteikta. Lielbritānija ir valsts, kur ļoti daudz pārslimojušie vakcinētie. Atkal mēs nevaram pateikt. Nu, to mēs, diemžēl, redzēsim varbūt pēc vēl divām nedēļām. Bet nu, katrā gadījumā, kas ir skaidrs, ka tik ātri neviens vīrus paveic nav izplatījies. Šī dubultošanās dažu dienu laikā tas tāds temps nevienam paveidam nav bijis. Starp citu, ja par pavairošanos vai par vīrusu pārceļošanu runājam, tad par pārnesis riskiem no dzīvniekiem uz cilvēkiem. Mēs ik pa laikam arī dzirdam, ka dzīvnieki arī slimo ar Covid, mājas mīloļi, arī dzīvnieki zoodārzos, arī zvēraudzētavās. Vai šis ir būtisks riska aspekts jūsu skatījumā? Noteikti ir. Un viena no hipotēzēm, ka šis omikrons ir nācis no dzīvniekiem, visticamāk gan tas ir no imūnsupresēta pacienta kāda raids, bet tāda versija ir. Tā kā jā, dzīvniekos šī vīrusa cirkulācija var paredzēt to, ka viņš var atgriezties negaidīt kaut kādā fermā vai nu, kaut kādā citā situācijā atpakaļ pie cilvēkiem un izraisīt šos atkal viļņus. Nu, ko šobrīd, tātad, kā jau jūs teicāt, skaidrs, ka vēl daudz jautājumu par omikronu, bet vakcinācija noteikti ir arī tāds efektīvs veids, lai sevi sargātu, bet Covid jau nav, protams, vienīgā slimība gripa un gripas vakcinācija. Cik aktuāli tas šobrīd ir? Jā, es vakar runāju ar Zviedrijas kolēģi savu un viņiem slimnīcās jau ir A gripas pacienti samērā daudz, viņi parādz, ka šis gripas pacientu skaits būs arī ievērojams. Tā kā šogad, ja mēs dzīvojam brīvākā citu ziemu, tad gripa izplatīsies un ir vajadzīga vakcinācija sevišķi riska grupām. Un šo vakcināciju varētu veikt kopā ar šo balstu vakcināciju. Tātad es atvainojos, ka pārtrauc vienkārši ir dzirdēts, ka ir ģimenes ārsti, kuri saka, nē, tikai pēc divām nedēļām, vai nē, jums ir mēnesis jāizlaiž no Covid potes līdz gripas potei. Nu, tā nav taisnība. Tā bija varbūt vecā instrukcija. Tātad ir ļoti daudz pētījumu. Tā ir ierasta praksa vakcinēt abas divas vakcīnas. To var darīt tikai abos plecos. Varbūt vienā katru plecā savā nevajag. Un tās blaknes nav biežākas. Imunogenitāte ir tāda pati. Tātad ir ļoti nopietni pētījumi. Un to dara Lielbritānijā, Zviedrijā. Tātad kā pamata rekomendācija. Īpaši senioriem atgādināšu, ka gripas vakcīna arī ir apmaksāta senioriem. Tā kā to var darīt un to vajag darīt, jo īsti laika nav tagad gaidīt gan uz vienu, gan uz otru divas nedēļas. Var saslimt vienlaikus ar Covid un vēl arī ar gripu? Man nav zināt. Man liekas, ir aprakstīts viens gadījums. Domāju, ka jā, bet nu, tas laikam nebūs tas biežākais notikums. Bet nu, tāds dubulta katrā gadījumā
tā, nu, reakcija organismu uz divām vakcīnām nav gaidām, kad tu esi smagāk. Nē. Nu, diemžēl ir tā, vakcīna darbojas uz vienu mikroorganismu, nevis uz visiem. Katram vīrusam ir savu vakcīnu. Tiesa gan, tagad daudzas kompānijas nākošajai sezonai jau tais vakcīnas, kurā varētu būt vairāk. Tātad gripa plus respiratoris sincitāls vīrus plus Covid. Tātad varētu būt, ka mēs tādas vakcīnas redzēsim jau nākošajā rudenī, bet pagaidām tādu nav. Līdz Ziemassvētkiem pavisam nedaudz atlicis profesora Dumpja silti ieteikumi mūsu skatītājiem, kā gaidīt Ziemassvētkus un kā tos pavadīt. Nu, tiešām izvērtēt katru kontaktu ar cilvēkiem. Nu, tātad tikties tikai ar tiem, ar kuriem uzskata par pilnīgi nepieciešami. Tātad, nu, iespējams, ka ģimenes locekļi, protams, varētu tikties ar noteikumu, ka opīši un omītis ir 3 reizes vakcinēti. Un, tātad, bet, nu, varētu izvairīties no ballītēm, tādām plašākām viesībām, jo skaidrs, ka vīrus, tas pats delta variants, nekur nav pazudis. Un omikrons ir jau uzradies Latvijā un nekas priecīgs jau mūs visticamāk negaida janvārī un februārī. Tāpēc es tiešām aicinātu samazināt kontaktus, nevajadzīgus kontaktus ar cilvēkiem. Nekas priecīgs janvārī un februārī, tad ko mēs varēsim darīt pēc 11. janvāra jūsu prognoze? Nu, to mēs redzēsim. Es ceru, ka mēs varēsim darīt kaut ko vairāk, bet es gribētu, lai mēs mācītos no kļūdām, ja tad, kad paliek sliktāk, lai mēs laikus reaģētu. Tā kā galvenais ir saprast, kurā brīdī paliek sliktāk un kad vajag atkal, es nesaku lockdownu, bet reaģēt, kā daudzas valsts, kā jūs sākumā teicāt, reaģēs nu, jau saulaicīgi, tātad preventīvi, nevis secinot, ka slimnīcās vairs nav vietas. Bet 21. decembrī, kad valdība šo jautājumu ir plānojusi skatīt par to dzīvi pēc 11. janvāra, vai tajā laikā mēs jau varēsim būt pietiekami zinoši par to tuvāko nākotni, vai tomēr nu, tad jābūt, kā jūs sakāt, spēja reaģēt un operatīvi mainīt lēmumu? Es baidos, ka mēs zināsim vairāk kaut ko par omikronu un sapratīsim, ka diez vai mēs tā varēsim kaut ko vērt vaļā. Drīzāk es teiktu, ka mums tagad steidzam jādomā, kā pēc iespējas vairāk veikt balstu vakcināciju, kas neiet, diemžēl, tik labi. Kā gribētos daudziem, šīs vakcīnas ir piešķirtas, bet daudzi 100 000 nedodās uz balstu vakcināciju. Un tas tomēr ir, nu, kā mēs redzam no datiem, pavisam cita situācija, kas bija, piemēram, augustā vai septembrī. Tātad balstu vakcinācija omikrona kontekstā ir absolūti nepieciešama. Nu ko, vēl pavisam īsi bērnu vakcinācija ir sākta šodien. Kādi ir jūsu ieteikumi šajā ziņā? Bērniem tātad vakcinācija var ieteikt, bet noteikti jāvakcinē bērnus, kuriem ir slimības. To jādara pēc iespējas ātrāk. Tātad hroniskas slimības, arī liekais svars, arī nu, diabetes, tātad nerunājot jau par onkoloģiju vai citām nopietnām slimībām, tur ir, es teiktu, uzreiz jāiet vakcinēties. Bet jā, bērnu vakcinācija ir pieejama un tā notiks visticamāk. Bet prioritāte joprojām mums ir tātad seniori un cilvēki ar hroniskām slimībām. Un ko sargāsim sevi, sargāsim savus mīļos, vakcinēsimies veselības dēļ, mazāk ballīšu dēļ un tām ballītēm ar prātu noteikti, vai ne? Paldies, ka atnācāt uz studiju. Paldies liels. Infektologs profesors Uga Dumpja.